Jau kopš 1996. gada lielākā daļa Jūrmalas pilsētas atrodas īpaša režīma zonā, kurā iebraucot jāiegādājas caurlaides. Izņemums ir elektroautomobīļi, kā arī cilvēki ar invaliditāti un tie, kuriem ir nosūtījums uz kādu no Jūrmalas ārstniecības iestādēm. Uzzināti autovadītāji pie šādas kārtības esot pieraduši. Nu kā, nu cilvēki tas jau strādāja, arī viņi ceļā uz tur kārtībā un varšai Jūrmalai vajadzīgs, ka naudiņi tāpatās. Labie kārtošanai, vai ne? Nu, kāpēc tad nesamaksāt uz 2 eiro? Es neesmu pret. Statistika liecina, ka iebraucēju skaits pieaug 2015. Gadā no caurlaižu pārdošanas ieņemti 2,2 miljonu eiro, kas ir par 200 tūkstošiem vairāk kā 2014. Gadā un par 500 tūkstošiem vairāk kā 2013. Gadā. Pamatā tā ir nauda, kas tiek tērēta pilsētas galveno maģistrālo ielu uzturēšanā, tad arī šī satiksmes organizācijā. Saistošie noteikumi paredz, ka šis finansējums tiek izlietots arī vidas aizsardzībai un turisma attīstībai. Nodevās samaksātā nauda gan nav iezīmēta un nonāk pašvaldības pamatbudžetā, tāpēc pašiem jūrmalniekiem ir grūti spriest, vai tā izlietot racionāli. Es redzu, ka Jūmas iela ar katru gadu kļūst mazliet labāka, ka puķis ir vairāk, kas man patīk, bet ielas turpat stāvīgi vajag remontus, ļoti ātri novalkājas. Pludmales apmeklētājs stāst, ka vasarā problēma nesot, bet šajā starpsezonā saimnieka roku īsti nejūtot. Protams, aļģiem tādā daudzumā gan nevajadzētu būt. Un arī tualetes. Vasarā te ir pārvietojumās. Bet tagad, ja cilvēkam ir vajadzība, tad kur? Krūmos? Nu, tāda arī tā visa ekoloģija. Domē skaidro, ka no 15. maija pludmāli tieko tīrīt divreiz dienā, bet šobrīd aļģis esot nevis netīrumi, bet gan dabisks process, kas no vīdes viedokļa jāsaglabā. Iebraukšanas maksa Jūrmalā ir spēkā no 1. aprīļa līdz 30. septembrim.